Paula Stradiņa balva medicīnā šogad piešķirta profesoram sirdsķirurgam Pēteram Stradiņam par izcilu ieguldījumu sirdsķirurģijas attīstībā, kā arī par nozīmīgu devumu Stradiņa dzimtas garīgā mantojuma saglabāšanā. Pēteris Stradiņš stāsta, kā aizsācies viņa ceļš līdz medicīnai. Es esmu bērnību pavadījis un uzaudzis ārstu mājā, vecātēvu mājā, un apkārt bija šī vide, kas bija saistīta ar medicīnu, ar medicīnas vēsturi, pat faktiski tādā tā kā muzejā uzaugu. Taču jāsaka, līdz vidusskolas tām pēdējām klasēm varbūt es nebiju precīzi definējis, ka tiešām tā būs medicīna. Stradiņa slimnīcā viņš strādā jau vairāk kā 25 gadus, nu jau kādu laiku vada sirdsķirurģijas centru. Ja iepriekš es vairāk koncentrējos varbūt tieši uz savu darbu un to kvalitāti, ko es varbūt kā ārsts varu sasniegt, tad tagad tie galvenie uzdevumi man ir tomēr veselas nozares attīstība, kvalitāte, manu kolēģu attīstība un visas centra attīstība. Paralēli centra vadīšanai Pēteris Stradiņš pats joprojām veic sirds operācijas. Ja tu pats neesi iekšā spēlē, tad šo te laukumu pārvaldīt jau praktiski nav iespējams, un tā arī nekur pasaulē nenotiek. Skaidrs, ka es pats personīgi turpinu arī operēt. Pēteris Stradiņš sirdsķirurģijas centru veido tā, lai tajā strādātu gan pieredzējuši kolēģi, gan jaunie talanti. Viņš noteikti ir ļoti prasīgs, ļoti, kā saka, izderīgi zinoši, un viņam vienmēr ir viedoklis, kā lietām ir jābūt. Un viņam ir ārkārtīgi liels darbspējas. Savukārt kolēģis Mārtiņš Kalējs Pēteris Stradiņu raksturo ar vārdiem dodot gaismu sadegu. Viņš ir viens varbūt no tādiem absolūti jaudīgākajiem gaismas avotiem, kurus es pazīstu Latvijas medicīnā. Ja, un cik zīmīgs ir šis teiciens, ja, jo viņš tik tiešām pauž šo viņa gaismu, tā nav augsta, tā ir silta, tā viss mūs silda. Tas liecina par šo viņa abrīnojamo nesautīgumu un milzīgajām darba spējām, dalot šo gaismu un siltumu, dodot to mums visiem, ne tikai kolēģiem, bet visai Latvijas sabiedrībai. Spēja nesadegt savā darbā Pēterim Stradiņam noteikti dod ģimeni, aktivitātes ārpus darba, kā arī prieks par ikdienā paveikto. Vislielākais gandurījums, kā jau droši vien jebkuram ārstam, ir iespēja palīdzēt cilvēkam un redzēt, kad šī operācija dod jaunu dzīves kvalitāti, izveseļošanos. Man liekas, tas ir pats galvenais, tas ir šis te gandurījums. Otra lieta, es teiktu, ka man ārkārtīgi aizrauju un gandarī tā komanda, ar ko man ir iespēja strādāt kopā. Saņemto balvu, kas nosaukta vectā vārdā, Pēteris Stradiņš sauc par negaidītu un vērtē to, kā atzinību nevien viņam personīgi, bet visam sirds ķirurģijas centra darbam un kolektīvam. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.